Re, viss ēters ir te! Esmu Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēku kapteinis Sandis Irbi. Operācijas Inherent Resolve ietvaros šobrīd atrodos Erbils bāzē Kurdistānas reģionā Irākā. Operācija Inherent Resolve tika uzsākta 2014. Gadā ar mērķi sakaut Islāma valsts kaujiniekus Irākas un Sīrijas teritorijās. Šobrīd operācija ir fāzē, kur militārie padomnieki sniedz operacionālā līmeņa padomus, lai sagatavotu vietējos bruņotos spēkus tādā līmenī, ka tie būtu gatavi patstāvīgi veikt kaujas pret Islāma valsts kaujiniekiem. Arī atrodoties prom no dzimtenes, novembra svētku laikā nepazūd īpašās sajūtas un gandarījumus, ka Latvijas tautai ir iespēja dzīvot brīvā Latvijas valstī. Aicinu ikvienu Latvijas iedzīvotāju iedegt svecīti un atcerēties kritušos Latvijas karavīrus, kas krita, lai mēs dzīvotu brīvā Latvijas valstī. Katra karavīra prombūtne starptautiskajās operācijās ir īpaši grūts laiks viņa ģimenē. Tādēļ liels sveiciens manai sievai un bērniem. Paldies par sapratni un izturību.